Mēs ne, bet jā, nodarbojamies ar vietradi. Un tas ir vārds, kuru pirms 7 gadiem, šeit daudz cikli līdzīgi saskan, pirms 7 gadiem es biju teju spiests, vai man nebija citu izreģu, kā izgudrot. Izgudrojot, pārtulkojot tā angļu iedzienu placemaking, jo tas bija laiks, kad es sāku tā aktīvāk darboties, kā es esmu pieteikts pilsētu plānošanā, lai ko tas arī nozīmē, starp citu Latvijā pilsētu plānošana nav reglamentēta. Līdz ar to, jebkurš cilvēks, kurš iesaistās procesos, ir pilsētu plānotājs. Apsveicu jūs ar to. Jūs to vienmēr visu varat rakstīt savu klātzem vizītkartēm. Nu, lūk, tas, ar ko mēs nodarbojamies, mēs cenšamies cilvēkiem palīdzēt radīt labākas vietas. Es saņēmu zvanu no uzņēmuma Lafivents, kas ļoti konkrēti pateica, Jāni, mēs vēlētos ar jums satikties. Mums ir viena vieta, ar kuru mēs nezinām, ko darīt. Un šī vieta atrodas ļoti specifiskā vietā, kas arī ir interesants domas eksperiments vieta vietā. Šī ir teritorija 2 hektāru izmērā platībā, kas atrodas uz Rīgas un Ķekavas novada robežas, blakus Daugavai. Vieta starp vietām, vieta uz robežas Valdlauča, Katlakalna sauciet kā gribat. Un tādu viņi izskatās no augšas. Tas ir ar drona bildīti, manuprāt, 2 gadus veca, uzņemta vasarā. Kā jūs redzat, man būs daudz vasarīgas bildes, līdz ar to nepārmetiet man, ka varbūt es radījuši kaut kādu, no to, kas mums visiem iekšā ir jau, un spurdes pavasaras un vēl, un patiesībā pēc kaut kā silta. Kas ir ļoti interesanti, Evelīna, jā, ka Rēņim Hofmanim bildes ir ziemā lielākoties, kas man likās, es nezinu, tas ir jauši vai nejauši, bet manuprāt ļoti trāpīgi. Un viņš rada to vēlbi, par to māju skatīties. Super, izcili. Nu, lūk, tas, ko jūs redzat savā acu priekšā, ir, tā es izmantošu šo te, tā robeža šai teritorijai sniedz šādi. Burtiski šeit ir mazdārziņš, šeit ir dzelzbetona mūris, un šeit tūlīt sākas arī Ķekava. Šī ir Daugavas attaka, šī ir Krūmiņa sala, būs vēl kartes, un šeit ir tāda upīta Olekte, kas ir visai izaicinoša patiesībā tāds arī dabas pārvaldības projekts. Šī teritorija kādreiz ir izmantota, ja zinat, tad, manuprāt, tie bija kaut kādi 70-tie, kad tika pieņemts to, ka pilsētā nedrīkst būt fermas. Un sāka virzīt no pilsētas, no Rīgas teritorija, un Rīga paplašinājās pilsētas teritorija kā tāda. Un tika veikta zemes uzbēršanas darbi šajā vietā. Tas ir, principā, mākslīga, nu, tā kā nav paliena, kas ir uzbērta. Un tika izvietota kokapstrādes darbnīca, dažādi angāri ar mazu, teiksim tā, pasakainu, paslēptu dāvanu šeit, ko jūs redzēsiet bildēs. Un šis uzņēmums Lafivents nodarbojas ar ļoti inženieru tehniskām lietām. Tas ir uzņēmums, kas uzstāda un aprīko ēkas ar mikroklimata risinājumiem. Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs, vid ēka, un varētu turpināt un turpināt lielu infrastruktūras projekti. Un pašlaik viņi ir kā uzņēmums izkaisīti par Rīgu, un viņiem bija vēlme, ka, ziniet, ko mēs, šī teritorija mums pieder, šī ir mūsu zeme, mēs nezinām, ko ar viņu darīt, mums kaut kā vajadzētu savākties kopā. Kopā, nevis atsevišķi. Un tas izskatās tā apmēram, kā tur izskatījās. Manuprāt, fantastiski. Es īpaši uzsvēršu savu kaisli pret, kas man ir parādījusies, patiesībā arī pateicoties šim projektam, pret šādām, te teiksim, nu, profesionālais aprindāstīs šī sauc par degradētām teritorijām, par deģenerētām teritorijām. Es tur redzu patiesībā kaut ko nenormālu, kolosālu, autentisku, unikālu, īstu, patiesu slāņu, kas ir satikušies, kur ir kaut kāda apbūva, kas drūp un brūk kopā, bet viņi to ir, un daba tur ievēta siekšā, un tā tur izskatās. Un soli pa solim mēs sākām ar to, ko dara, nu, manuprāt, jebkurš geogrāfs, man pirmā izglītība ir vides zinātne, mēs sākām ar lauka darbiem. Tu nevari būt vietā un palīdzēt radīt vietu tur nēsot. Tu nevari sevi ielikt no attāluma. Es neticu digitālam darbam pie datora. Es ticu, ka tas viss sākas ar vietas analīzi, ar šīs ainavas sajušanu caur sevi, ar tādu nu, atļaušanos tur būt un ļaut notikt vietai ar tevi. Nevis tu kaut ko darīsi ar vietu, bet tu ļaus tā vietai ar tevi runāt un mēģinās kaut ko tajā visā sadzirdēt. Un šī ir tā kolosālā vieta pie Daugavas, kur ir šādas dzelzbetona principā kolonu galerija saglabājusies, kas kādreiz ir bijis telferis, kas ir telferis, tātad krāns, kas pārvieto lielās noliktavās, principā kokmateriāls. Un bija skaidrs, ka tur parādās kāda ļoti, ļoti interesanta simbioze, lai gan runa ir par darba uzdevums ir ļoti, ļoti konkrēts, mums ir nepieciešama vīzija, un tas, ko mēs darījām, mēs arī skatoties normatīvos dokumentus, mēģinām saprast, kādā veidā cilvēkam palīdzēt ar kaut ko tādu, kas ir izmantojams tālāk. Ir skaidrs, ka mēs varam radīt vīziju, ko šiem cilvēkiem tālāk attīstīt. Radīt kaut ko noteiktu, bet atvērtu reizē. Un tas, ko mēs pamanījām, ka tur parādās tāda ļoti interesanta mijiedarbība, ka tajā, kā daba ir sākusi apēst mājas, tur ir kaut kāds baigi foršais saturs.
Un pašā centrā tur atrodas šāda izcila celtne, kas ir kādreiz bijusi kokapstrādes darbnīca. Un šeit otrā stāva telpa, milzīga ar lielisku metālu jumta telpisko kopni, ir turēta vienkārši skaidrs. Un šajā ēkai bija veikti inženiertehniski apsekojumi, un viņi bija atzīti par to, ka viņi ir labi esam, ka viņi var rekonstruēt, viņi ir izmantojami, viņas nolietojums nebija nemaz tik traks arī. Tas viss vienkārši kontekstam. Un tad pats jaukākais stāsts. Ja tu izlauzies cauri džungļiem, kārkliem, būgružu uzbērumiem, un arī cilvēku aktivitātes paliekā, nav tādu aizmirstu vietu, jebkurā vietā kādreiz mūžā ir gājis, ka cauri kādu taciņu, es jums to garantēju. Ja te ir neiespējami atrast kaut ko tādu, kur cilvēks nebūtu pieskāries. Un šis skats uz Daugavu, ja pēc tās kaut ko Daugavas ataku un Krūmiņu salu. Un tajā mirklī bija absolūti momentāli skaidrs, ka mēs tak, jahaidī, mēs runājam par pazaudēto zilo Rīgu šajā gadījumā. Mēs runājam par to, ka viens ir tā ainava, kas atverās no iekšzemes viņai tuvojoties, bet viņa ir blakus Daugavai. Un ka tas ir tik sasodīts milzīgs patiesībā vietas kapitāls kā tāds. Un tieši šādā veidā, ka viņi ir aizaugusi un mežonīgi. Un paturiet prātā ideja par to, ka cilvēkam mēs centāmies palīdzēt ar inženieri. Kārtīgi, noteikti, precīzi, es pat teiktu, nu, kā šveicis pulkstens, ja drīkst referēt pret prezentāciju. Un viņiem ir vieta, kas ir aizaugusi un mežonīga. Un zīmē ideja par to, ka nu, jebkura vieta ir satikšanās vieta, ka arī šo projektu varētu informēt. Nu, šī pāreja starp ārkārtīgi zinātniski noteikto un dabiski mežonīgo. Un viss, kas mums ir jādara, mums ir jāmēģina uztaustīt kaut kāda dzīsla, kas varētu būt vērtīga arī ļoti, ļoti konkrētām vajadzībām. Mums ir nepieciešama jauna uzņēmuma mājvieta, mums ir nepieciešams ražotnes, mums ir nepieciešams noliktavas, mums ir nepieciešamas vietas, kur uzturēties cilvēkiem. Un kad pazūd mākoņi, tad skats ir tāds, ir skats uz dienvidu austrumiem, un šajā bildē tas ir nokavēts, to nevar redzēt. Bet šeit fantastiski saule patiesībā vienā brīdī veido ūdens ceļu. Es nezinu, vai latviski tas ir pareizi, angļu valodā to sauc par glitter path, jeb sun path, kas ir viena no, manuprāt, unikālākajām pieredzēm, kāda ir iespējama zemeslodze. Kad tu redzi, kā zvaigzne spīdoša debesīs ienāk ūdenī un pie tevis. Un ūdens kā tikšanās vieta kultūra teorijā šādas te vietas sauc patiesībā par patiesajām radošajām telpām. Tu atrodies pludmalē bēgumu vai paisuma laikā, kur tu īsti testojies ūdenī vai uz sauzemes. To sauc par liminal space, ka radošums dzimst patiesībā, kur kaut kas satiekas. Un soli pa solim mēs sapratām, ka okay, ka tas ir saturs, uz kā var, ar kur var sākt strādāt, ar kur var sākt būvēt. Un uz otru pusi paskatoties, mēs ieraugam, ka tur ir mūsu slavenais zelta, bet nezinu, kāpēc oranžā krāsā tilts. Un bija cilvēki bija par šo vietu jau domājuši uzņēmumam, viņi pieder pietiekoši ilgi, viņi bija cilvēki ar kuģīšiem mēģinājuši braukt, un bija skaidrs, ok, lūdzu, yes. Beidzot, mēs varam caur ļoti praktisku un, teiksim, tā privātu projektu arī mēģināt varbūt nākotnē, un šī ir pirmā reize, kad mēs par viņu runājam, un es to arī saskaņoju ar Dainu no Lafevens, jo tā ir tāda tomēr arī pietiekoši sensitīva informācija, bet par to ir jāstāst, par šādām vietām, kas daudz kur Latvijā ir, un tā ir, manuprāt, tas narratīvs savienojas ar Evelīnas minēto. Tas, ko mēs sākām, kā mēs šo procesu uzsākām, es pieturēšos pie tādas pragmatiskas idejas pastāstīt tieši par to procesu attīstībā, par tiem soļiem, kam mēs gājām cauri, respektējot to, ka ir visai maz laika. Pirmais, ko mēs izdarījām, mēs respektējām ideju par dizainu laikā. Un mēs palūdzām īpašniekam pilnīgi visus dokumentus, pilnīgi visus pārskatus, pilnīgi visus plānus, pilnīgi visus projektus, kas sākot no 2001. Gada, par to vietu tika radīti. Un mēs viņus izkārtojām uz galda ar komandu un mēģinājām saprast to narratīvu, to vietas plūsmu, kā šis stāsts ir veidojies, kurā brīdī ir pārāvumi, kurus gadus nekas nav darīts, kurā brīdī iezīmējis ļoti spoža arhitektu piesaista, kas arī šo vietu apmeklējuši un par to domājuši, kurā brīdī parāda dažu gadu pārāvumus un kas nenotiek. Un mēs sākām ļoti konkrēti analizēt procesu, un nevis kas ir tas, ko mēs uzreiz varam pateikt par šo vietu cilvēkiem, bet kādā veidā šī vieta ar cilvēkiem jau ir sarunājusies. Un kādā veidā mēs varam patiesībā vislabāk saprast to, kas mums ir jādara, mums ir jāturpina šis process. Mēs nevaram ielausties projekta gaitā, mums ir jāmēģina turpināt to, kas jau ir iesākts. Protams, tam visam pievienojas papildus lauka darbiem un fotofiksācijām un uzmērīšanām, un tur neskaitāmas dienas tika pavadītas. Protams, ir stāsts par reliefu, tas viss kaut kur sēž dabā. Un pozitīvi ir tas, ka šajā gadījumā, pateicoties, tas ir ironiski, pateicoties būvgružiem, šī vieta ir pasargāta no plūdiem.
Rīga ir Daugava ir pietiekoši aktīva upe, bet šeit, lūkojoties lidera datos, satelīta modeļos, izrādās, ka šīs aplūkšanas riskas nebija. Līdz ar to, okay, zaļā gaisa, tur kaut kas ir iespējams. Bet atcerieties to, ka tā ir Rīgas nomale. Tā ir ārkārtīgi nesakārtotas infrastruktūras galā. Ceļš, kas vienā brīdī pabeidzas asfalta segums un sākas izdangāts grāns ceļš, dienvidu tilta, mezglis viss neprātīgi nehumānais, necilvēcīgais savā ziņā no tāda nevieta, ja angļu valodā no place. Un piesaistot pilsētu plānošanas studentu no Nīderlandes viesturklu Krūmiņa Liepu, ja jūs nesakojat viņam Twitterī, sāciet to darīt tagad pat, tas Džeks nākotnē gāzīs kalnus. Mēs sākām, protams, arī analizēt sasniedzamību kā tādu. Pietiekoši ļoti klasiskus soļus, kādā veidā domāt par projektu teritoriju. Uzņēmumi ir ļoti raksturīgs un neraksturīgs, bet aktuāli bija vajadzība pēc kravas transporta, līdz ar to kādā veidā caur Ziepnieku kalnu savienojums nākotnē spēlēs lomu un dienvidu tilts un viss pārējais. Šitam tiešām uz sāniem viņš negrib iet, šis strādā, bet mēs analizējām arī laiku, kāds ir nepieciešams, vai vispār var domāt par šīs teritorijas attīstību, ja viņi nav pieejami, ja viņi prasa varbūt pārāk ilgu laiku, lai līdz viņai nokļūtu. Visi šie pirmie mazie soļi, mēs neesam sākušies ķerties klāt pat nekādai zīmēšanai, mēs mēģinām saprast, kas ir tas konteksts, kur šī vieta sēž. Un kāda ir sasniedzamība ar sabiedrisko transportu, nekomentējuši situāciju Rīgā un galu galā, cik daudz laika ir nepieciešams. Un tas viss parādījās, ka tās ir tās 45 minūtes, pusstunda, kas ir ok. Rīgā cilvēki no rītiem ar pārsēšanos, es zinu, ka pavada pusotru stundu sabiedriskā transportā. Tas viss ir darāms. Un pēdējais, ko mēs izdarījām, kā saldu ēdienu mēs atstājām, cik daudz laika prasīt, lai šo vietu sasniegtu ar laivu. Un kāpēc gan tu nevarētu uz darbu, jo tu dzīvo Rīgas centrā, ierasties ar savu mazo motoru laivu. Kāpēc ne? Tas man ir tāds sapnis par Rīgu, kas ceru, ka kādreiz, ņemot vērā arī šeit tāda ļoti specifiska teritorija ar nosaukumu Daugavgrīvas cietoksnes, kādreiz Rīgā varētu tomēr atdzīvināties. Un, protams, nākamais solis bija domāt par infrastruktūru, ļoti burtisku inženieru tehnisko infrastruktūru, kas ir kaut kas tāds, kas nu, ne ir pārāk. Ok, Briti domā ļoti estētiski patiesībā par infrastruktūru šādiem tehniskiem projektiem, bet mēs sākām analizēt, kas tad īsti notiek, jo tu nevar attīstīt vietu, viņai nav pieejams ūdens, un kas notiek brīdī, ja tu nevar ūdeni dabūt no Rīgas, un tev viņš jāņem no Ķekavas, un kāds birokrātiskais aparāts ārprāts ieslēdzas tajā brīdī, ka tev ir jāšķērso robeža, dabā viņa neeksistē. Viņa eksistē uz papīra, tāpēc man liekas pilsētu plānošana dažreiz ir daudz vairāk nevis par iespēju radīšanu, bet par kaut kādu robežu definēšanu. Un tas nākamais lielais konteksts bija saprast to visu, kā tas viss sēž tajā abstraktajā, ko sauc par Rīgas pilsētu plānošanas sistēmu. Saprotu to, ka šī teritorija atrodas pie Daugavas, līdz ar to potenciāli tur kaut kas iespējams izklausās pēc detāla plānojuma, tātad pēc procedūras, kurā tev ir jāsaskaņo ar dažādām pusēm, vietas vai teritorijas attīstība, izīmējot to, ka šeit nav nevienā brīdī runa patiesībā par šo mazo teritoriju. Mums ir jādomā lielā dabiskā kontekstā, un Daugava ir liela, Daugava ir platāka par Temzu, par Donau, par vēl daudzām citām Rietumu Eiropas upēm, ja tādā rīkst teikt. Un mēs pamanījām to, ka, nu, ja jau mēs runājam par šo teritoriju pāri Daugavas attekai, kas, diemžēl, mēdz arī dažreiz būt sausa, bet, nu, olekt ir attīrīta, un tur viss kustās daudz labāk, tur ir Krūmiņsala. Ir sala pieejama, ir teritorija 10 metri pāri Daugavas attekai, ir pieejama sala, sava. Nu, tā nav viņu, tas ir pašvaldības īpašumā, bet tā ir sala. Daugavas centrā sala blakus tavai teritorijai. Tas čeklists, kas izpildās, manuprāt, bija vienkārši fantastisks. Un atgriežoties pie tās vietas studijām, pie lauka darbiem, mēs sākām pamanīt ļoti interesantus tādus paternus, jeb rakstus, jeb parādības, jeb tādus aspektus, tādus zipšņus, tādus pirmos vārdus, ko tā vieta tev stāsta. Kā tā aina un nobržātā kaut vai caur toņiem, faktūrām, caur notikumiem, caur dažādām virsmām, atstātām pudelēm, pieliktiem soliņiem. Nu, tā ir fantastiski, tas ir urbāns parks. Es zinu, ļoti daudz, kur pasaulē to jau saukt, par ko mums neko vairāk nevajag. Tas ir viss ok, cool. Pietiek, tas ir lieliski. Līdz ieejot lielajā ēkā pirmajā stāvā, es pamanīju šo tādu. Bezdalīgas līgzdu, kas bija apķipināta ap spuldzīti. Ja jūs esat redzējuši, manuprāt, divus gadus veco MacBook Pro reklāmu, kur spuldzītas rindā tiek spridzinātas caur pilsētu ielām, un paralēli tiek rādīja dažādi cilvēki sasniegumi, Edisona spuldzīte, un šī gan nav Edisona spuldzīte, viņa Edisona bija viņa citādāk sākumā izskatījās, ir uzskatāms par, nu, par lielu, lielu sasniegumu cilvēks, par zinātnes sasniegumu. Un uz šī mazā zinātnes simbola, zinātne, kas parasti cenšas dabu transformēt, pielāgot,
daba ir atradusi savu mājas. Un bija skaidrs, ok, nav jautājumi. Šo projektu mēs mēģināsim iztirzāt, par viņu runāt valodā, kas lietas veda kopā. Kas zinātni saved kopā ar dabu. Kas zinātni padara par elpotāju spēku, jo Lafvens nodarbojas ar ko? Ar mikroklimata un kondicionēšanas iekārtām. Viņu uzņēmumu biznesis ir balstīts stāstā par elpošanu, par tīru gaisu. Un bija skaidrs, ka super, uz šo mēs varam būvēt. Tā būs vieta, kur daba ļauj elpot zinātnei. Un tas, protams, vienmēr sākas, kā jau jūs teicāt, ar skicēšanu, ar zīmēšanu. Dators pagaidīs, tam vienmēr jānāk caur roku. Ir. Ar ko mēs sākām, mēs ļoti, ļoti vienkārši uzzīmējām šo teritoriju, tādu ārkārtīgi primitāju plānojumu, saprotot to, ka mums šeit ir jau esošā būvarēkā, veciem angāriem, kas ir rekonstruējami, kas ir labojami, viņi nav jājauc nost, tā infrastruktūra jau tur atrodas. Ar viņu vajag sadraudzēties, viņu vajag, nu, teiksim, tā pierabināt, pie viņas vajag pielabināties. Mums ir dabiski mežonīga zona šeit, un tie ir 2 hektāri, tas ir visai daudz, tas ir cienījami. Un kas notiek, ja mēs šo vidējo zonu, šī būs tā zona, kurā mēs veiksim savu intervenciju. Mēs sānus atstāsim, kādi viņi ir, mēs ļausim viņiem notikt savu gaitu. Es pašlaik runāju, iespējams, diezgan nesaprotam un filozofiski, bet pagaidiet, jūs beigās redzēsiet, kā tas viss savalks kopā. Un mēs šo nosaucām par to, ka šī būs tā radošā telpa, šī būs mežonīgā dabas zona, ar uzsvaru mežonīgā, nepieradināta, nesakārtota, tāda, kāda viņa ir. Šī būs zona, kurā mēs savilksim kopā un ļausim tam mežonīgajam satikties ar zinātni. Un varbūt tur taps mežonīga zinātne. Un bija skaidrs, ok, mums parādās telpiska programmā, jauns saturs. Mēs varam runāt par jaunu piedāvājumu, ka viņi var domāt par to, kādā veidā savu uzņēmumu paplašināt. Ar jaunām siltumnīcām, ar jauniem, ne tikai hipsteri domā par coworkingiem. Par vietām, kur varētu satikties dažādas industrijas, uzņēmumu savā iekšienē būvēt kaut kādu teritoriālu kampusu, kur piesaistīt no ārpuses izglītības institūcijas zinātni, lai to visu draudzētos un sadarbotos. Un soli pa solim to visu to zīmējot, izejot tikai no idejas par satikšanos, mēs beigās nonācām arī līdz kaut kādam, es ar nolūku rādu jums, ar flomasteru zīmētas lietas. Mēs nonācām līdz patiesībā tādam izejas plāniņam, ko tad to visu iesākt un darīt. Bija skaidrs, ka mēs darīsim visu iespējamo, lai saglabātu esošās ēkas. Un šeit platība un viss pārējais un infrastruktūra pieejamība un lietas, kas ir jāizdara un jāpievelk. Ok, tas prasīs darbu, bet to var izdarīt. Mēs varam telpiski savilkt pilnīgi visu uzņēmumu no Rīgas uz šo vienu vietu. Tur pietiek vietas. Un mēs varam domāt par šo zonu, kā par jau tādu semi publisku un atvērtu, kur varbūt iespējams nākotnē darbinieki var dzīvot. Kur atrasties, pieņemsim, bērnu dienas centrs darbiniekiem. Jo tādā veidā, ja viņiem nebūs no rīta jāizvedā savu bērnu pa visu Rīgu, viņi, iespējams, var daudz ātrāk nokļūt darbā. Ja viņiem katram cilvēkam nav jābrauc ar privātu automašīnu, izvedāt bērnus uz bērnu dārzu, varbūt viņi var darbā ierasties ar busiņu, kas no rīta viņus savāc. Un mēs sākam patiesībā šo te vietu radi bīdīt jau ne tikai par teritorijas attīstību. Mēs sākam domāt, kādā veidā caur šo vietu pats uzņēmums var kļūt pilnvērtīgāks. Mainīties uz labo pusi, ko sauc angļu valodā par redirective practice, kad caur dizaina procesu palīdzību patiesībā maina pašu dizaineru domāšanu. Un tam sakoja, protams, arī nevīžīgas un visādas trakas skices, kas, manuprāt, ir neatņemama sastāvdaļa no procesa, rokai jāļauj elpot un skriet visām pusēm un kaut kā neviļus iezīmējās estrāde. Un mēs uzzinājām, ka pirms 9 gadiem šajā vietā vai pirms gada varbūt samelojos, Sans Souci bija rīkojis koncertu vienā no šiem te angāriem. Pusotrs? Ok, super, paldies, ka izlaboju. Kāpēc gan mēs nevarētu vilkt šo teritoriju klāt šai vietai un izveidot kaut kādu no kopskarību, mēs tiltus? Un tā pirmais ģenplāns vai masterplāns, man vien liekas interesanti, kāpēc Latvijā ir iegājies nomenklatūrā lietošo iedzeņu ģenplāns. Ar šo ideju, kurā ir šī te saglabātā ražošanas funkcija, šī te dabiskā zona, kur ir nepieciešama piestātne, bīdāms tilts uz Krūmiņu salu, kur atrodas estrāde. Un šeit mums ir, ja kāds ir bijis Kopenhāgenā, kur Noma, kur atrodas slavenais restorāns, visai līdzīgā vietā. Kāpēc tā gan nevarētu būt arī nākotnes Latvijas Michelin zvaigžņu vieta ar kādu kanālu, kur cilvēki ar laivām var piebraukt. Un, ko mēs izdarām? Mēs nodrošinām biznesam un uzņēmumam nepieciešamo infrastruktūru,
piedāvājam vietu, kur augt, proti paplašināties, veidot angāru rindu, turpinot ar siltumnīcām, kas var kļūt par laboratorijām, kas var būt par šaurūmiem, kas var kļūt par vietām, kur uzņēmums audzē augus savām zaļajām sienām. Lafvens ārkārtīgi inovē ar dažādām tehnoloģijām un testē pašlaik zaļās sienas, ne tikai kā gaisa ventilēšanas, bet arī kā tādu interjera dizaina elementu. Šeit varētu būt bērnu dienas centrs un šeit varētu būt estrāde. Un mēs panākam šeit publisku zonu, semipublisku zonu, privātu zonu un šī zona, kur tas viss satiekas kopā. Kāpēc gan neļauties tādam domas eksperimentam? Un tādā vienkāršotā sketchup skicītē tas izskatījās tā, un mēs ar nolūku, jo pašā projekta sākumā izvēlējāmies lietot ļoti vienkāršu sketchup grafisko tā telpisko valodu, lai parādītu to, ka tas nav pār estētiski pārdzīts renderis, kas tev ieliek bildi, kurai tu gribi noticēt vai nē, ka tas ir kaut kāds noteiktība, nenoteiktībā, kas ir sākums, ar kuru var turpināt strādāt, gal galā, lai klients arī šo modeli var turpināt ķipināt. Tā ir tāda smilškasta. No otras puses izskatījās tā, saglabājot vienu no teritorijas būtiskākajām vietzīmēm, šo te landmarku, viņu iekopto volejbola laukumu. Kas var palikt pat arī teritoriju attīstot, kāds atgādinājums par to, ka mēs sākām patiesībā šeit, mēs sākām džeku ar volīti. Bet šis neizgāja cauri. Vieniem esli dēļ mēs sapratām to, ka tikko kā mēs sāksim risināt kompleksu teritoriju, kas ir krastmali, mums ieslēgsies visi iespējami birokrātiskie milzu procesi un varbūt nav kur skriet, ir jāļauj no vienas sāna tam visam sākties un ar laiku nonākt līdz tais salai. Tā kā mēs, diemžēl, mēs padevāmies salas priekšā, kas ir forši. Man liekas, tā ir lieliska pieredze, ka tu projektu izstrādes laikā, tad daba tev uzvar. Viņa tev parāda tavu vietu. Mēs to visu, protams, pārzīmējām. Un arī tā ir lielā pieredze no šādiem projektiem. Tu nekad mūžā nav iespējams, ka tava pirmā ideja būs laba. Tev ir nenormāli daudz reižu. Trial and error, iteration procesa saucamies. Patstāvīgi par viņu domā un skicē un pārzīmē un pārzīmē un pārzīmē. Viņš viņu nolaidies uz zemes, saprot to, ka tev cilvēkam ir jāpalīdz, nevis jāmēģina par varītēm kaut kādu savu ambiciozā ideju iestāstīt. Un mēs paturējām visu programmu, mēs paturējām to, ka šeit var saiet noliktavs un ražošanas ēkas, un mums pieiet klāt visa satiksmes infrastruktūra, un šeit būtu vieta autostāvvietām, rādījus, lai izgrieztos kravas mašīnas, mēs varam saglabāt siltumnīcas un coworking centrus, varbūt kanāliņu atteikties un ideju par restorānu pārveidot patiesībā par kaut ko ļoti, ļoti būtisku, kas ir vajadzīgs jebkurai teritorijai, kurai ikdienā uztur daudz cilvēku un kas ir relatīvi nostatus no citas vietas. Veikals, ēdnīca, galvenā vienkāršas lietas, kur šiem darbiniekiem pabūt ar tādu skatu uz Daugavu, kādam nestāv klāt nevienu jaunā birojā Rīgā. Un izražot ideju par to kopā ar uzņēmumu valdi, par to, ka paturam šo ideju, ka tā varētu būt eksperimentāla vieta, kur ar laiku cilvēki varētu no šī uzņēmuma sākt dzīvot. Un dienas centru mēs pārveidojām par Igauniem ir tāds koda mājiņas modulārs. Par to ideju, ka viņas tur varētu tikt novietotas. Tu atved noliec mājiņu un sāci testēt, vai tajā vietā tu vēlies dzīvot, vari dzīvot. Paturot prātā to, ka tā dzimst par uzņēmumu mājvietu. Un mums atbrīvojās vieta Dīķim. Un Dīķis, ja kāds interesējas par ilgspējīgas lietus ūdeņa apsaimniekošanas prakas, tad patiesībā ir hidrotehniska būve, kas ļoti labi savāca lietus ūdeņus, un mēs dabajām nost, novalkām slodzi no nepieciešamības rakt trubus un vispārējo. Mēs visu savācam vienkārši diķī, mēs iegūstam publiskās ārtelpas elementus, mēs iegūstam vietu, kur vest bērns, bam, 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 aiziet rindiņi. Nekad nepārvērtējiet. Jūs varat man dzirdēt, es tiešām, man liekas, man te neizdodas kaut kas. Nepārvērtējiet nelielu dabisku elementu patieso jaudu un spēku. Un tas viss beigās tapa šāds. Tā ir utilitāra, to var saukt par utilitāru arhitektūru, jo šī ēka tiek saglabāta, un mēs viņu varam lipināt kopā un veidot pa slāņiem. Mēs varam sākt ar pirmo stāvu un līdz otrā stāvam nonākt ar laiku. Mēs varam sākt ar mazu ēku, kas tiek piebūvēt pie angāra klāt un ļaut lēnām tam attīstīties. Mēs laikam ir so visur zaļos jumtas, caurlaidīgas segums, savācam visus lietus ūdeņus uz dīķi. Mēs atrastinām vēl visas nepieciešamās lietas, kas saistītas ar darbiem zem zemes. Mēs panākam mežonīgās zonas nodalīšanu un patiesībā padarīšanu par tādu humānu un dzīvojumu. Mums šeit aiz dzelzbetona žoga, un visi žoga agrāk vai vēlāk krīt, tāpat kā visi mūri, atrodas jau mazdārziņi. Un ja šis žogs un mūrs krīt, mums ir vesela kopiena blakus, kas audzē tur dārzeņus un uzturās. Un vieta iegūst vienkārši pilnīgi citu momentu, kā attīstīties. Un no otras puses izstāst tā. Ļoti, ļoti vienkāršot, ļoti racionāli un vienkārši patiesībā. Kāds, manuprāt, ir labs sākums, saglabājot šo te unikālo viedzību.
kādu es neesmu Rīgā redzējis. Pilnīgi nekur šādu veidu dzelzbetona galeriju blakus Daugavai. Novelc pāris tekstilus, noliec solus un tev ir tāda ārā kafēnīca, kādu nav iespējams nopirkt par naudu, izsakoties latviešu valodā. Un viņi tev tur ir, viņi tev atrodas priekšā. Un atgriežoties pie tā, ko mēs saucam par vietradi, tagad sāks interesantais stāsts, tas, ko mēs vienmēr daram ar ne, bet jā, mēs nerunājam tikai par kaut kādām telpiskām lietām, ko es jau pieminēju, mums ir skaidrs, ka vietu un šo 7 gadu laikā mēs esam definējuši tos aspektus, tos vides dimensijas, kas definē vietu. Tā ir vide, tā ir ainava, tā ir telpa, tas ir laiks, tas ir robežas, tie ir limiti, šis ir pārējais, nonākšana kaut kur, tas ir prasmes un tās ir rūpes. Tas nozīmē to, ka, lai domātu par kādas vietas attīstību, mums automātiski ir jādomā ne tikai par to telpisko sistēmu, bet to, kas tur notiek iekšā. Un mēs neviļas sākām domāt par vietas stāstu, kas noveda pie domāšanas par patiesībā par biznesa modeļa dizainēšanu. Tas, ko mēs beigās piedāvājām, nebija tikai un vienīgi dažas skicītes. Un paskatieties. Es nosūtīju draugu mums Brisbane, Austrālijā, viņš teica, vecīt, tas ir muzeja eksponāts, kur ir surf breaks, tur lūst vilnis, kurš nāk pludmale iekšā. Vai paņemsim šādu deskati. Kāds tur var redzēt nolaist un pussabrukušu angāru, kam lobās ārā siltinājums. Es tur redzu fantastiskas krāsas, toņus, faktūras, tekstūras, stāstus, kaut kādas pagājības. Un mēs sākām toņus vilkt ārā no tās ainavas. Mēs sākām analizēt tās visas tekstūras un faktūras un sākām būvēt kaut kādu vizuālo valodu, kas parādās jau šeit arī patiesībā visās skicēs. Visi tie sīkumi, kā tu var papildināt šo stāstu par vietu. Beigās nodefinējot absolūti konkrētus toņus, kas ir izmantojumi. Iedodot cilvēkam šo ideju par to, ka jums pašiem turpinot domāt par šo vietas attīstību, var palīdzēt, ka šīm kartēm un blakus lielajiem sējumam 80 lapas pušu ar nosaukumu pētniecībā balstīts konceptuālā dizaina priekšlikums, ko var tālāk ar skicēm un metiem attīstīt, jūs varat arī sākt radīt kādu vietas stāstu. Un ja tā ir Lejupes iela 9, kāpēc lai gan šo vietu nesauktu Lejupe? Kas stāsta un runā ar mums un sarunājas. Un ja mēs uzņēmam iekšēnē, sāksim runāt par jau ļoti konkrētu vietu, kurā ir vārds, kurā ir skaņa, kurā ir sajūta, viņi jau ir radīti. Viss, kas viņi ir jāļauj ierasties no nākotnes tagadnē. Ir jāpalīdz šai vietai rasties. Līdz ar to beigās mēs nonācam pie tā, ka šis emocionālais stāsts ir tāds, ka šī ir vieta, kur daba ļauj elpot zinātei, bet pār visam, protams, tā ir praktiska, racionāla teritorija, kas ir Lafivents uzņēmuma Saimes mājvieta, kur inovēt, satikties un izglītoties. Un tas, ko es šoreiz šeit nepieminēju, jo stāsts ir par vidu un infrastruktūru, tad Ieva Rozentāla, otra nē, bet jā, izveidotāja, pašlaik gan ir Taivānā lielā Greenpeace projektā, viņi izstrādē arī biznesa ekosistēmas modeli. Un tāpa skaidrs, ka šo vietu nav iespējams attīstīt, neradot jaunu papildus uzņēmumu. Un tie ir argumenti, ar kuriem runāt ar cilvēkiem, kas iedod pilnīgi citu skatījumu par to, kā cilvēki, kas mēģina palīdzēt radīt vietas, var lūkoties tālāk par to telpisko vietu un tāpēc to fizisko vietu. Tāpēc arī, bet jā, mēs vienmēr cenšamies sastrādāties ar arhitektiem, ar dizaineriem, ar plānotājiem, ar māksliniekiem, ar mākslas zinātniekiem. Es pilnīgi ticu vissarežģītākajiem procesam Latvijā, kas ir nedisciplināra sadarbība. Un tas ir bijis vienmēr milzīgs izaicinājums. Tas arī viss, lai es paldies jums.